Žuburains, koka zars, dzija, rieksti, pupas vai zirņi, PVA līme, šķēras un radošs gars. Tas ir viss, kas nepieciešams, lai sagaidot lieldienas ik viens ģimenes lokā varētu uztaisīt dekoru, tādējādi savās mājās ienesot lielāku svētku sajūtu. Jura Soikāna Ludzas mākslas skolas direktoras vietniece Iveta Ladusāna kopā ar dēlu demonstrē, kā nominētajiem materiāliem izveidot lieldienu zaķi. Pats sākums, protams, ir foršie žuburi, jā, ja nav viņa saka, nu, sagatavoti, jā, tad ir, nu, tādā, kā es saku, rokas lielumā, tas žuburs tāds foršais, lai bērns, piemēram, varētu darboties, lai nebūtu ne pa lielu, ne pa mazu, jā. Un tad varbūt tās nogriezt liekos zarus, kas ir, nu, es jau to esmu izdarījusi, tad pats pirmais ir, kad uzsienam mezgliņu. Tajā vietā, kur mēs gribam tam trusim notīt, lai viņam mūsu vēsajā, drēgnajā pavasarī ir silti. Un sākam tīt. Un tad, kad ir nostiprināts, tad var paņemt pilīti PVA līmes un to galiņu piečubināt klāt, lai viņš neraisās vaļā. Kad lieldienu zaķis ir apģērbts, seko sejas veidošana. Var jau veikalam smukās acis, jā, bet var arī paņemt uztaisīt viņam acis no sēkliņām vai no riekstiņiem. Tāpat dažādi interpretēt var ar materiāliem, ko izmantot zaķa ūsām. Šajā reizē tās top no salmiem, taču Iveta iesaka izmantot arī smalkus bērzu žagarus. Šim zaķim ir piparmētru ūsas, jā, tā kā, ja būtu iespēja pasmaržot, tad tās ūsas arī smaržo. Riekstu pieliksim deguna vietā. Ja otro gadu pēc kārtas lieldienas svinēsim laikā, kad valstī sludināta ārkārtējā situācija un ciemošanās pie radiem vai draugiem nav atļauta, tas ietekmējas gatavošanos svētkiem arī mākslas skolā, kur pirms vīrusa COVID-19 uzliesmojuma sākumā un attālinātā mācību procesa audzēkņi gadu veidoja lieldienu dekorus un rīkoja svētkiem veltītas izstādes. Mēs centāmies vienmēr arī floristikas nodarbībās ar bērniem derināt kaut kādus dekorus, kas rotāja šeit pat zāli, bija tādas kā izstādes, skolas priekšā dekorējām, bija pat tādas darbnīcas, kad tiek gatavots vai nu lieldienu zaķi, vai nu lieldienu truši, cāļi, visi iespējamās variācijas. Jā, katru gadu, un šogad, protams, izpaliek visas tās notikšanas. Attālināti arī lieldienu dievkalpojumi. Ticīgajiem tas vairs nav nekāds jaunums, jo pērn publiskās svētās mises nenotika. Lielā daļā dievnamu tas bija kā pamudinājums nodrošināt dievkalpojumu tiešraide sociālajos tīklos. Jaunieviestā tradīcija saglabājusies līdz pat šai dienai, tostarp arī Ludzas Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas Romas katoļu baznīcā. Mēs pamaņēm, ka parastais vādiņa, katrā dīnamusim ir aptuviņi 70 skatītoji, tagad Pupulis vādiņa bija 120, un es tiešām satīku cilvēku uz pilsētu, man ir zvona un saka, mēs skatāmies paļdies, mēs kopā ar jūsim lūdzamies. Cerim, ka tad, kad varēs atpakaļ īt, cilvēki arī atsagrīsies, arī pie klotinies pisadalīšanas divkalpojumus, jo tomēr nu, baznīcas gors, baznīcas dvieseļi ir šai saskarsmi dzīvē ar cilvēkiem. Protams, ka divam nav rūbežu, un divu var lūgt, un divu var satikt jebkur, bet baznīca, kā ir telpa, baznīca, kā ir vide, te ir vieta, kur teiks svinēti sakramenti, to sakramenti, tos ir taustamas zēmes. Kristus mīsu divmaizu mēs nevarēsim attulinoti saim. Rīkot svētās mises klātienē šogad atļauts, tomēr ar stingriem epidemioloģiskās drošības nosacījumiem. Piemēram, uz katru apmeklētāju jānodrošina vismaz 10 kvadrātmetri, kā arī naktī uz lieldienām baznīcu durvis var būt vaļā tikai līdz vieniem naktī. Divnoms atļauni būt aptuveni 70 cilvēkiem baznīcas telpos. Cerams, būs arī silts, kas attīsim varbūt, ja būs par daudz cilvēku, varies arī ora klausīties, jo ora arī apskaņojums ļauj dzirdēt visu, kas noteik īkšā baznīca. Sekot līdzi svētās mises norisei būs iespējams nevien Ludzas Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas Romas katoļu draudzes Facebook profilā, bet arī mājaslapā ludzasbaznica.lv.